Mēs visi meklējam savu vietu. Tādu, kur no sirds ieguldīties, laist saknes un plēsties plašumā. Vietu, ko izjust un saukt par mājām. Dažiem no mums paveicas to atrast, bet citi to turpina meklēt vienmēr. Man bija paveicies. Es biju izaudzis, iejuties un kopā ar saviem. Līdz kādā dienā tas viss, ieskaitot manējos, tika nolīdzināts līdz ar zemi. Kāds vienkārši sev gribēja iekārtot jaunu vietu. Reizēm vienu vēlme pēc jaunas vietas atņem mājas citiem. Ja vairāk aug cilvēku vajadzības, ja mazāk iespēja augt, paliek mums. Bet man atkal paveicās. Man atrada citu vietu. Lai gan pārvākšanās manā gadījumā mēdz būt īpaši smaga, es zinu, ka arī šo vietu spēšu pārvērst par mājām. Jo reizēm nevis vietas rada sajūtu mūsos, bet mēs radām sajūtu vietām. Tāpēc arī citiem iesaku nenolaist zarus un nenokārt lapas. Gan viss sastāsies vietās, pat ja tās jau būs citas.